Publiski daudz tiek spriests par Latvijas attīstību, tikmēr lauki kļūs aizvien tukšāki un tur palikušajiem vecā gadagājiem cilvēkiem ikdiena arvien grūtāka. Un mūsu Zemgales kolēģi Jaunpils novada Jurģu ciemā uzzināja, ka iedzīvotāji būtu bezgala gandarīti, ja vismaz reizi mēnesī ar autobusu varētu aizbraukt uz pilsētu, ja ikdienā būtu pieejams ūdens un būtu vismaz veikals. Jurģu ciems atrodas tikai 10 km attālumā no Jaunpils ciema, atdzīvo ap 60 iedzīvotāju pārsvarā pensijas vai pirmspensijas vecumā un mūžu novakarē, kad varētu sākt domāt par vieglākām dienām, jādomā, kā pielāgoties ar vien sliktākiem sadzīves apstākļiem. Mums ir apmēram tā sliktākā pēckara gados. Pēckara gados vismaz bija pasts un veikals arī, un tagad tas viss nav. Veikals Jurģos likvidēts pirms pāris nedēļām. Uzraksts vēsta, ka tas slēgts uz laiku, bet neviens īsti netic, ka tas kādreiz atkal vērs durvis. Pagaidām vēl pie viņiem iebrauc autoveikals, un īpašnieks stāsta, ka arī citviet laukos situācija kļūst aizvien drūmāk. Tā pirktspēja tik švaka, un tie cilvēki tik maz, ka vienkārši neatmaksājas laukos veikalu atvērt. Paziņojums vēsta, ka turpmāk uz Jurģiem brauks vēl viens autoveikals, tomēr tas jau problēmu neatrisina, jo ne jau tikai maize vai piens cilvēkam vajadzīgi. Jā, autobus būtu kaut vienreiz vai divreiz mēnesī, nemaz vairāk nevajadzētu aizbraukt uz tirgu vai pie ārstiem. Par to, ka šeit reiz bijis autobuss, liecina pietura. Vietējie esot arī rakstījuši un lūguši pagarināt maršrutu vien par nieka 5 km, bet velti. Tagad bija balstās tikai uz sarunāšanu. Nu, tā, ka paprast tad jau aizved, neatsaka neviens, bet ej nu vienmēr lūdzies. Kauns jau ietur prasīt ar. Dažiem Jurģos jāsarunā pat katrs ūdens spainis. Šoziem aizsals ūdensvads, kas stieps cauri visām pustukšajām daudzdzīvokļu mājām. Viena kundze palikusi pavisam bez ūdens, vēl trīs dzīvokļos visu ziemi jātur vaļā krāns, bet novad vadību tas neinteresējot. Kā var šitā pateikt, es nesaprotu cilvēkam. Viens cilvēks, lai nes no kaimiņiem. Nu vai tu viens cilvēks nav cilvēks? Jautāti par vēlēšanām jurģinieki nosmēja. Bijām, izmantojām iespēju tikt veikalā, bet atvadoties sievas bilst. Pasakiet, ka mums ir vismaz 15 dzīvokļi tukši, un mēs nebaidāmies ne no ķīniešiem, ne afrikāņiem. Sandra Letāne, Andris Spāns, TV Spektrs.